Re! Viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā dramatiski izkropļo starptautisko tiesību vidi un taisnīgumu. Tā intervijā Latvijas televīzijā uzsver Grieķijas prezidenta Katerina Sakellaropula, uzstroties oficiālā vizītē Latvijā. Un viņa arī atzīst, ka tikai Vladimirs Putins zina, kad Krievija varētu apturēt karu Ukrainā, kā arī kritizēt Turciju gan par Somijas un Zviedrijas iestāšanās NATO bloķēšanu, gan saistībā ar aizvien sašķelto Kipru. Grieķijas prezidenta izvaicāja Gints Amoliņš. Grieķija un Latvija tiku atzīmējusi diplomātisko attiecību simtgadi kopš to nodibināšanas. Kas jūsuprāt ir mūsu valstu galvenā attiecības saskarsmes punkti un kur tās varbūt vēl ir jāuzlabo? Pirmā lieta ir ftihis, kur vriskomēs tin Esmu ļoti priecīga būt Latvijā saistībā ar mūsu valstu diplomātisko attiecību simtgades atzīmēšanu. Mūsu attiecības ir īpašas, ne tikai tādēļ, ka abas esam Eiropas Savienības un NATO dalībvalstis un esam sabiedrotie, mums ir arī lieliskas attiecības starptautiskajā arēnā, vienmēr cienām demokrātiju, likuma varu un cilvēktiesības. Protams, mūsu attiecības vēl var uzlabot tādās jomās kā tirdzniecība un tūrisms, arī modernajās tehnoloģijās un kiber drošībā. Un personīgi uzskatu, ka vēl vairāk varam attīstīt sadarbību izglītībā un kultūrā. Esot šeit Latvijā, viens no galvenajiem sarunu tēmām ir drošība. Krievijai turpinot iebrukumu un karu. Ukrainā Grieķija to ir nosodījusi, sniegusi militāro atbalstu Ukrainai. Kā karš ietekmē Grieķiju, jūsu reģionu stabilitāti? Jau no Krievijas invāzijas pirmās dienas Grieķija ir nosodījusi šo karu. Tas ir iebrukums neatkarīgā un suverēnā valstī. Esam snieguši humāno palīdzību, piegādājuši militāro aprīkojumu. Arī palīdzam Ukrainas bēgļiem, kuri bijuši spiesti pamest savas mājas. Līdz šim Grieķija uzņēmusi 25 tūkstošus ukraiņu bēgļu. Šis karš Ukrainā klāji pārkāpj visus taisnīguma jēdzienus un starptautiskā leģitimitāte tiek dramatiski izkropļota. Un Putina revizionistiskajai uzvedībā ir daudz kopīga ar Turcijas uzvedību. Starptautiskā sabiedrība redz starptautisko likumu apšaubīšanu, kur mēs atbalstām starptautiskās normas. Vienmēr atbalstām dialogu un valstu suverenitātes aizsargāšanu. Mūsdienās nedrīkstam pieņemt šādu nedemokrātisku valstu uzvedību. Sinhronas demokratijas. Aizdītajā desmitgadē pašai Grieķijai nācies piedzīvot ekonomiski grūtus laikus un pēdējos pāris gados arī Eiropas ekonomika iedragāja Covid-pandēmija. Vai Grieķijai ir izdevies atkopties no šiem ekonomiskajiem triecieniem? Ielāda pērēse pragmatikā, jā, megāli. Grieķija tiešām bija pakļauta garu desmitgadi ilgiem pārbaudījumiem. Grieķiem par ekonomisko krīzi nācās maksāt augstu cenu. Mēs bijām izturīgi. Pārbaudījumu izturēja gan mūsu demokrātija, gan sabiedrība. Pateicoties Eiropas Savienības partneru palīdzībai. Galu galā atgriezāmies uz daudzsološa ceļa, uz to norādīja arī starptautiskie tirgi. Tad nāca pandēmija, arī tā ietekmē ekonomiku. Tad karš Ukrainā, enerģētiskā krīze, pārtikas krīze, krīžu virkne, kas skārusi Eiropu un pasauli. Grieķija efektīvi tik galā ar pandēmiju. Rezultāti bija labi, tas arī palīdzēja turismam. Tas veicināja citu valstu iedzīvotāju uzticību, kas izvēlējās braukt uz Grieķiju, un tas savukārt palīdzēja ekonomikai. Es ceru, ka kara beigas suverēnā un neatkarīgā Ukrainā ļaus mums būt cerīgākiem par nākotni. Grieķijas prezidente Katerina Sakellaropula, paldies jums par sarunu. Ευχαριστώ πολύ. Liels paldies!